Bet mēs turpināsim arī ar mūsu pasakām, mūsu stāstiem. Mūsu nākamā pasaka sauksies Brīnumu gross. Rīgas Ormanim Vilim zirgi bija nevien dzīves lielākā kaislība, bet arī galvenais iztikas avots. Lai nezaudētu kundes, viņam bija nepieciešams palīgs. Tāpēc Vils nolīga staļa puisi, kurš kā runāja, esot labākais zirgu pazinējis visā pilsētā. Drīz Ormans pārliecinājis, ka baumas bijušas patiesas. Visiem zirgiem spalva sāka laistīties zeltā un sudrabā, bet mežonīgākie mustangi pēkšņi kļuva rāmi un paļāvīgi. Visam piedevām staļa puises uzbūvēja Vilim tik greznus ratus, ka pats ķēniņš brauc tos lūkoties un ticis uz zaļa zara. Ormans gribēja pateikties staļa puisim par tik labu darbu kā īpaši. Un viņš uzdeva savai kundzei nopīt šim puisim īpašu grozi. Un tātad Brīnumu gross, un es lūgšu Agnes Makējevu, Rīgas satiksmes personāla pārvaldības daļas vadītāja, vietniece, darba atlīdzības un nodarbinātības jautājumos šeit pie manis. Un Agnes, dod jums vārdu, pastāstiet, kā jums ir labi gājis un kāda ir tā jūsu iepriekšējā gada pasaka realitātē. Tātad gribu pastāstīt par mūsu Rīgas satiksmes labumu sistēmu. Rīgas satiksmē to lieto 3800 darbinieku. Un jāsaka, sistēma tika veidota 14. Gadā, un tā kā es arī stāvēju šīs sistēmas šūpulī, jāsaka, ka nebija viegli pašā sākumā, bet šobrīd jāsaka, ka nu jau ir viegli. Un mēs esam izveidojuši šo sistēmu tā, lai tā būtu darbinieka mērta, lai darbinieks varētu sekot līdzi savām vēlmēm, un lai nebūtu tā kā veco koplīgumu ietveros, kad ir kaut kādi konstanti labumi, pie kā mēs turamies, bet darbinieks varbūt to nevēlās. Nu, piemēram, mums ir pierādījies tas, ka veselības apdrošināšanas polise nevēlās vairāk kā 42% darbinieku. Un tādējādi viņi izvēlas citus labumus no šīta groza savām vajadzībām atbilstošos. Labuma sistēma, kas tad tas ir? Faktiski tas ir elektronisks preču pakalpojumu un pabalstu katalogs, kur darbiniekam maksimāli tiek piešķirti 360 punkti. Bet punkti tiek aprēķināti visiem, nē. Apmēram ir jānostrādā 5,6 stundas, lai nopelnītu šo te vienu punktu. Un ir arī jāpieturās mums pie konkrēta labumu gada, kas sāks 1. Janvāri un beidzas 31. Oktobrī, un līdz šim datumam ir punkti jāiztērē vai arī jāpārceļ ceļojumiem. Kas tad bija tie mērķi, kāpēc mēs ieviesām labumu sistēmu? Nu, tāpēc, lai mēs būtu maksimāli tuvāk saviem darbiniekiem, lai sekotu līdz darbinieku vēlmēm, lai mēs būtu korporatīvi atbildīgi nevien pret pašiem darbiniekiem, bet arī pret viņu ģimenēm, piedāvājot dažādus risinājumus šajā te labumu grozā. Un gala beigās mums šī te labuma sistēma ir izveidojusies par unikālu mūsu uzņēmumu vērtību, kurā mūsu pašu darbinieki ar savām domām un idejām ir šo sistēmu uzbūvējuši un veido un turpina veidot un attīstīt. Un darbinieks saņem pakalpojumu ērti, ātri, esam izveidojuši tādus risinājumus, kā piemēram ēdināšanas kupons, kuru jau pēc 70 sekundēm ielādējot to savā darbinieka kartē, darbinieks var iet uz ēdnīcu un ēst. Sākotnēji sistēmā mēs esam strādājuši vairāk ar papīra iesniegumiem, šobrīd praktiski ir tikai elektroniskie iesniegumi un no papīra mēs esam atteikušies. Un izrādījās, ka šis te portāls ir tik veiksmīgs, ka mēs 18. Gadā šo te Damus portālu pārvērtām par universālo komunikāciju vidi, jeb cita veida portālu, kur jau tiek attīstīti dažādi citi uzņēmumi ar izcinājumu, pieteikšanās atvaļinājumiem, anketēšana un tā tālāk. Ja Damus sistēma mums tika izveidota 15. Gadā, tad jau 16. Gadā mēs startējām ar šo projektu Latvijas personāla vadīšanas asociācijā un tur ieguvām vienu no četrām balvām kā vienu no labākajiem projektiem. Un tagad lūdzu skatāmies video, kas tika uzņemts priekš šī projekta un arī parādīs, kas tad ir Damus. Katra darba devēja sapnis – smaidīgi izglītoti ar dzīvi apmierināti un veseli darbinieki. Kā to panākt uzņēmumā, kurā nodarbinās vairāk nekā 4000 cilvēku? Mums ir sava recepte. Īpaši jāsaka pat unikāla Rīgas satiksmes darbinieku motivācijas sistēma. Kā tā strādā? Vienkārši un lietotājiem ļoti draudzīgi. Ielogojies Damusā no sava datora, planšetes vai mobilā un tu nonāc savu veidu sociālajā tīklā, kur katram Rīgas satiksmes darbiniekam ik gadu tiek piešķirti punkti par labu darbu, protams.
Var izpelnīties arī papildu punktus, ja izdod sakrāt smaidiņus, kurus tev var piešķirt kolēģi par palīdzību, atsaucību foršu aņuku vai vienkārši skaistām acīm. Tas veido pozitīvu mikroklimatu uzņēmumā. Kur tērēt damos punktus? Ir dučiem iespēju. Veselība, izglītībai, sportam, ceļojumiem, bērndārzam un vēl un vēl. Jebkurš mūsu darbinieks jebkurā laikā var ielogoties sistēmā un pasūtīt preci vai pakalpojumu no mūsu plašā labumu kataloga. Vispieprasītākie damas labumi ir veselības apdrošināšana, pabalsts vecākam bērna vajadzībām, ceļojumi un zobārsta pakalpojumi. Damas ir mūsu veiksmes stāsts, to apliecina aktivitāte portālā. Ik ceturksni mūsu darbinieki tajā ielogojas ap 3000 reižu. Damas, jo mēs domājam viens par otru. Jā, tātad video mēs redzējām, cik dažādi ir mūsu darbinieki, mums ir vairāk kā 300 amati un visi lieto šo te portālu, bet tātad ceļš uz damus nebija viegli sākotnēji, tika izstrādāta koncepcija, tā skaitā par punktu ietekmi un saistību ar nodokļiem. Tālāk izstrādājam visus iekšējos normatīvos aktus instrukcijas lietošanas katalogus, tālāk testējām portālu, labojām kļūdas, grozījām un papildinājām instrukcijas, uzlabojām dažādus risinājumus atskaišu sistēmas importus uz grāmatvedību datiem. Un visbeidzot arī šobrīd, ko mēs daram, mēs regulāri vērtējam, cik tad mūsu darbinieki ir apmierināti ar damus un arī veicam dažādas anketēšanas. Jā, redzējāt jau arī video, kad ir ļoti daudz un dažādi labumi, bet mēs darbiniekiem pajautājam katru gadu, ko jūs vēlaties un labumu klāstu papildinam. Ja sākotnēji mēs bijām noteikuši kaut kādus maksimālos punktus konkrētam labumam, tad tagad laika gaitā mēs esam šos te maksimums noņēmuši un darbinieki gandrīz var izvēlēties visu, ko viņi vēlās maksimālo punktu vērtībā. Ja par pašiem labumiem runājam, tad mums ir faktiski divu veidu labumi, ko var pirmkārt izvēlēties portālā, nu tas ir ar vienu klikšķi, ja. Piemēram, gribu šodien kinokodu, paņemu šo kinokodu, rīt eju uz kinoteātri. Man nav nekāda čeki, nekur jāuzrāda. Otrs labumu veids ir, ka tomēr pastāv šī te čeku iesniegšana, un tad darbinieks izvēlas pats, kuros kinoteātros viņš vēlās iet vai kādas apmācības apmeklēt, un pēc tam jau mēs izskatām šos te pieteikumus un pieņemam lēmumu 7 dienu laikā. Arī tiešām, kā līdz šim ir populārākais labums ir veselības apdrošināšana, tad ir ēdināšana un negaidīt arī degvielas izdevuma sekšana, ko mēs ieviesām pavisam nesen. Veicam arī SKD pētījumu un apmēram 86% darbinieki ir apmierināti vai ļoti apmierināti ar sistēmu. 9% nav viedoklis un redzam, ka mūsu indeks katru gadu pieaug un arī darbinieka aiziešanas anketās norāda, cik viņi ir apmierināti ar šo te sistēmu. Un es ieteiktu tik vienam uzņēmumam varbūt atveltīt kādus 10, 20 vai 30 eiro mēnesī, ko ieguldīt šādā sistēmā nevis tieši algā, lai darbinieki sajustu, ka jūs šos naudiņu pasniedzat viņiem savādāk. Paldies! Paldies! Paldies, Agnes, liels par stāstu. Ārkārtīgi interesanti. Kā man gribējās pajautāt, kā darbinieki savstarpēji viens otru apbalvo, jūs teicāt, ka viņi tos piešķir tos punktus. Ja? Piemēram, par ko? Nu, kas ir tāds bijis? Kas viņiem tieši patīk? Kādā ziņā jūs domājat apbalvo? Es pareizi sapratu. Nu, viņi tā kā piešķir viens otram punktus vai tur bija? Nē, tu piešķir tas... uzņēmums. Uzņēmums gadā. Jums ir jānostrādā attiecīgs laiks, ja jūs nostrādājat 5,6 stundas, jums piešķir vienu punktu par okay. to. Un pēc tam, ja jūs esat visu laiku nostrādājis gadā, tad jums ir iespēja nopelnīt 360 punktus, kas ir ekvivalenti apmēram 270 eiro. Tas nozīmē, ka jūs esat interesēts strādāt un krāt šos te punktus un tad attiecīgi izvēlēties, kādā sfērā jūs Nu, viņus realizējat, ja jūs rādījāt tur tās populārākās. Es sapratu. Jā. Bet ir iespēja arī pašam pelnīt punktus. Tātad bija kādreiz mums iespēja, kad pa smaidiņiem varēja pelnīt punktus, ka viens kolēģis otram dod. Tas ir tas, ko es jau, ka viens otram tos smaidiņus. Bet to mēs pašā sākumā kādus gadus ieviesām, bet tagad mēs esam atteikušies, jo sākās dažādas savstarpējās sarunāšanas. Jā. Un katru gadu bija vieni un tie paši, un tagad smaidiņus var dot, bet papildu punktu nav. Bet toties, tā kā Rīgas satiksme ir ļoti sportisks uzņēmums, mums par sportošanu var nopelnīt papildu punktus. Un tikko arī noslēdzās akcija Nomet lieko, kur mums līdere 22 kilogramus nometa un dabūja par to 360 punktus. Geniāli. Respektīvi, jūs vēl veicināt to, ka jūs darbinieki ir veselīgāk un viņiem, nu,
ir, viņi rūpējās par sevi un noteikti arī labāk darbinieki līdz ar to kļūst, ja viņi nomet 22 kg. Jā, un tagad mums ir arī jaunais vasaras izaicinājums, ka ir jāapceļo Latvija, visi novadi, un arī līderis varēs atkal saņemt tos pašus 360 punktus. Jā, nu varam, redz, cik daudz labas, tiešām lieliskas idejas. Mēs saņēmām kādu vēstuli, kas saka, dodiet mums tās precīzās idejas, gribam mēs tās precīzās idejas. Lūk arī ir precīzas idejas, kā var savus darbiniekus motivēt. Paldies jums liels par interesanto prezentāciju. Patiesi, Agnese Makejeva, Rīgas satiksmes, es pateikšu, vēl Agnese, jūsu titulu, personāla pārvaldības daļas vadītājs, vietniece, darba atlīdzības un nodarbinātības jautājumos.